Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti, William Hill TV skatītāji, rezervisti tie paši, Toms Artūrs. Soliņš nav mainījies. Soliņš, jā, tā arī paliek nemainīgs. Un diezgan jauktas emocijas pēc izlašu pārtraukuma, pēc Latvijas izlases spēlēm pret armēņiem un turkiem. Šodien par to arī vairāk papļāpāsim, plus arī pieskarsimies Eirokausiem tieši tagad arī. Paralēli mūsu ierakstam notiek izloze un jā, pieskarsimies arī mūsu klubiem, kas tur spēlēs, bet es sākšu mūsu podcastu ar tādu jautājumu. Vai Vektors ir pozitīvs Latvijas izlasē? Kā uz to skatās, es domāju, manā izpratnē viņš nav īsti pozitīvs, bet... Nu šauj vaļā. Kas ir tas? Trīs spēles, nula punkti. Es nezinu, vai tur var būt pozitīvs kaut kas. Nu labi, iesim visam cauri tieši šajā sasaukumā. Nu divi, nu jā, tās emocijas, protams, es nezinu, es pret turkiem vispār, es pat nepaspēju vēl izpriecāties līdz galam, ka jau ielaidu tos trešos. Jā, tas bija tāda viena jau sāk rasties kā raksturīga problēma šim izlases modelim. Nu, bet ar ko to saistīt? Jo man tā šķiet, ka mēs šodien to sarunu ievirzīsim tā, ka tu būtu tā nedaudz negatīvāk. Es nedaudz, man liekas, neteiktu, ka pozitīvāk, bet ne tik varbūt negatīvi skatītos uz to visu. Nu, kopumā... Es centīšos arī kaut ko pozitīvu saskatīt. Nē, nu skaties, no otras puses, es ļoti labi, es tieši atsaucu atmiņā, kaut ko domājot, par ko runāt šodien. Es atsaucu atmiņā 2019. Tas bija gads, kad bija arī kvalifikācija un pret Izraelu bija spēles Daugavas stadionā. Es atceros, kāda tad bija nolemtība vispār Latvijas izlasēji. Nu, teiksim, ja mēs vēl paskatāmies atpakaļ uz to laiku, kad vēl nebija Dainis, un kāds tad bija haoss ar visiem treneriem, ar visu to, nu tagad arī tajā pašā Skonto stadionā, nu tā atmosfēra un tā, tas nervs un vispār tā komandas attieksme, nu viņi ir, viņi, man liekas, spiež plus mīnus maksimumu no tā, kā var. Nu, vienmēr var vairāk, es domāju. Bet ja mēs runājam tieši par parādīto sniegumu, nu tad Turcijas spēle, nu tur par pašadēvu vispār nevar būt jautājumi. Nu, par pašadēvu vispār Latvijas izlasēja jau pēdējo ciklu laikā nevar būt par pašadēvu jautājumi. Nu, zini kā, parasti cipari, kā to šķiet, cik Latvijas izlasēja ir vērtība sastāvam transfermarketā? Transfermarketā. Nu, pagad, neskatīšos. Jā, es neskatīšos. Bija kaut kādi 11 bija miljoni, ne? Nu, šobrīd nepilni 11, 10, ja mēs nopaļojam. Velsai pirmajam mūsu pretniekam 176. Tas bez tā, ka viņiem nebija golfa spēlētājs. Turkiem 250. Un tiem pašiem armēņiem, kas it kā ir mūsu līmeņa, ir 30 miljoni. Un jā, pie armēņiem vēl apstāsimies, bet tur arī viss nav tik vienkārši un tā ir arī komanda, kas... Starptautiskā Armēnijas izlase. Starptautiskā, nu, pasaules izlase. Nu kā, nu, visi jau tagad mēģina solidarizēties. Nu labi, bet īstenībā, skaties, armēņiem sanāk 15 no 28 spēlētājiem naturalizēti. Un īstenībā es kaut kādā sāku domāt basītī, tas vairāk ir ierasts, kad ir naturalizācija, ka ir tīpaši eiropieši tur piekopa, tur naturalizēt. Es atceros izsita, ka Dončičs vēl bija jauns izsita basītī mūsējos, arī ar Randolfu, kas bija naturalizēts, bet tagad, nē, nu, lielākai daļai jau kaut kāda saikne ir ar to Armēniju, bet tāpat nu, bija diezgan neierasti redzēt, ka futbolā izlasē tieši ir tik daudz tā kā, no dažādām pasaules malām tie spēlētāji. Jā, nu viņi savā ziņā diezgan unikāli izlase. Tik daudz grūti tagad iedomāties, kur vēl ir naturalizētie spēlētāji. Nu, te var runāt, protams, cik tas ir labi vai slikti, vai cik tas dod kaut kādu rezultātu vai nedod, vai tur, teiksim, tas ir noderīgi. Nu, zin kā, mums futbolā ir netik pozitīva pieredze šajā ziņā ir bijuši vairāk naturalizēti. Torres ir bijis, ko es atceros, bet viņš arī tur burtiski vienā sasaukumā bija. Nu, Mihalaps savu laiku. Jā. No viņam, teiksim, nu es neteiku, ka viņam baigi veiksmīgā izlases tāda spēle izlases sastāvā būtu bijusi. Bija arī jauniešu izlasēs vairāki naturalizēti spēlētāji. Nu, neviens no viņiem ar tur neko baigi. Nu, šobrīd jau mums arī ir Cirkins, cik es saprotu, arī no Anglijas tur kaut kāda. Nu, tur jau nav skaidrs, vai viņš vispārībā tur
būs, nebūs. Nu, es domāju, ka viņš tā kā arī šitie, ka sapratīs, ka īsti vairs tajā lielajā izlasē, piemēram, ka viņš tajā Anglijas izlasē nevar ieķerties, to viņš jau tā kā domās par citām savām saiknēm, bet nu, armēņi uzvarēja Velsu un arī, nu, pirmkārt, jā, šie naturalizētie spēlētāji un arī viņi tur no Boca Juniors viens no viņiem, piemēram, ir tāpat, nu, tur ir no diezgan laba līmeņa komandām arī viņiem ir uzlēcošā zvaigzne, tas Eduards Spērts Jans, nu, viņš arī drīz būs uz top klubu, viņam pārējais arī presē raksta, ka Ajax diezgan ir ieinteresēts viņu nopirkt, viņš arī jau divas sezonas ļoti, ļoti rezultīvs ir savā jaunajā vecumā Krievijas čempionātā, nu, kas arī, teiksim, nav metam. Nu, tur ir tā kā līmenis jau tur labs, tur neskarot to politisko varbūt. Un tas arī īstenībā, nu, ka tur spēlētājs no Krievu čempionāta un viņam treneris Ukrainas, tas arī es tā nedaudz biju tā. Nu, labi, tas jā, pašiem par ko runā brīvajā laikā. Jā, jā. Nu, par šo tā kā, jā. Bet viņiem arī Eirokausos diezgan regulāri spēlē, arī pagājuši, kad bija divas komandas. Tā kā, nu, tas, ka tā Latvijas izlasē, ir tie zaudējumi, tas viss ir loģiski, otrs kā viņi tiek pieļauti. Un, nu, es pat nezinu, tas ir kaut kāds, nevar teikt, ka komandai nav rakstura. Nu, tu jau pats teici, ka paša deva ir tiešām super līmenī. Un, nu, tās kompensācijas laikā ielaistie vārti, nu, tas ir grūti tas, kas, pat paskaidrot, kas tas ir. Tas ir tas, kas uztrauc visvairāk, kad tiek spēlēts un pēdējās minūtēs ielaists pret Turkiem, pret Armēniju. Es apskatījos Daiņa Kazakeviča spēles pie izlases, kā izlases galvenajiem treneriem, un tur ir vēl vairāki tādi piemēri, kur ir bijuši spēles un pēdējās minūtēs tiek ielaists. Pret Turkiem Daugavas stadionā jā, divus nepilnīgi, tas bija. Atpakaļ, jā, kas vēl tad tāds ir bijis? Ui, 35 spēles. Nu, es arī skatījos tur pēc transfermarketi, cerams, ka tur pareizi norādīts, tur bija 35 spēles kā galvenajiem treneriem, un kopā saskaitīju 8 spēles, kur bija ielaists vai nu 90. Minūtē, vai nu uzreiz pēc tam, ka mēs esam iesituši vārtus, un tā kā spēlētāji nu, pretinieki atspēlējas. Nu, tā kā tas uzreiz par kaut kādu koncentrācijas zudumu vai problēmām šajā ziņā tur... Par to jārunā noteikti un jādomā, kā to uzlabot. Nu, labi. Teiksim, par šo otro spēli pret Armēniju, nu, tā kā var tur reku treneris arī stāstīt, ka, nu, tā kā jā, tur iepriekšējā spēlē izlikuši spēkus visus un tam līdzīgi, bet, nu, varbūt tad bija jāmaina sastāvs. Reāli tur bija viena izmaiņa sastāvā, kas bija, principā, ar sarkanā kartīti izbraucāt. Jā, tāpēc KMS'im bija sarkanā. Ja jau ir tas sastāvs, tad jau varbūt viņš ir jāizmanto. Nu, es tieši maiņa jautājumam vēl gribēju pieskarties, bet nu, to visu arī var pamatot īstenībā ar banālu pieredzi, tāpēc, ka kas mums ir vecākais, sanāk Mārcis Sošs, 31 gads, Savaļinieks 30, Gutkolskim arī, es skatos, jā, 28 gadu nesen apritēju, un pārējie jau būtībā ir, nu, jauni džeki, nu, Tobers komandas kapteinis, nu, teiksim, jā, bet, zin kā, tā ir izlases. Cik ilgi var izlases kontekstā runāt par kaut kādu sastāvu atjaunināšanu? Tas tur, nezinu, 20 gadus to var runāt, jā. Nu. Izlases, tas ir, tur ir jāprasa rezultāts no izlases. Tā kā, tas nav nekāds eksperiments. Es vienkārši skatos uz tiem apstākļiem un es nedomu. Nu, piemēram, labi, pieliekam īstenībā tie paši armēņi arī ļoti jauni izlases. Arī tur gados, tur, piemēram, vispār 19-gadīgs centerbacks viņiem bija viens no viņiem. Jā. Un tikai arī 30-gadnieks, man liekas, tikai viens sanāk, ka bija, bet viņi jau citā līmenī ir vairākas sezonas paspēlējuši. Nu, tomēr arī tas kaut kur nospēlē. Nu, es vienkārši redzu šai izlasē tādu potenciālu lielāku pēc 3-4 gadiem un nevar tas kāpiens. Nu, mēs gribam rezultātu, bet nedaudz, man liekas, stulbi ir, ka nu, stulbi ir tagad cerēt, ka viņi tagad... nu, labi, te bija jāizcīna punkts, es tev pilnībā piekritīšu, bet tā, ka tagad mums te vajadzēja kaut ko vairāk izspiest no šitā sastāva, nu, man liekas, ka nevar. Nu, pasties, kādā, piedodiet, atvainojot dirsā, mēs bijām 2 gadus atpakaļ. Nu, tā, mēs no D grupas arī, ar kuru vispār piegājām izgājām. Kur paši nokļūt, no turienes arī jāiznāk laukā. Nu, arī fakts, jā, bet nu, es domāju vienkārši, ka tas
progress ir tāds ļoti, ļoti pakāpenisks, un Dainis arī ir tāds, es domāju, ļoti pragmātisks treners. Un, cerēsim tikai uz to labāko. Nu, teiksim, man nav, es nevaru pateikt kaut kāds pārmetums, vai tagad pateikt, tagad Dievs, tur Latvijas futbols tur ir pakaļā vai vēl. Nu, viņš nav labā, ja salīdzinām ar citiem sporta veidiem, nu, viņš ir tur, kur viņš ir, bet viņš pakāpeniski iet uz priekšu. Tas atkal jautājums, cik pārējie tā liet uz priekšu. Tas, protams, arī, bet nu, vēl no spēles, es domāju, tu teici par tām sastāvu izmaiņām, nu kas tad piemēram būtu, ko tu varbūt pamainīti tev. Nu tagad ieņemam visu divā. Sāksim jau ar sāksim, jā, nu mēs sēžam rezervistu soliņā. Rezervistu soliņā, tur tās labākās sarunas arī ir. Jā, tā kā, nu pirmkārt jau man liekas, kad skatoties šīs te izlases šī brīža modeļa spēles, nu mums tāda unikāla iespēja redzēt, kā tiek futbols spēlēts ar diviem gariem uzbrucējiem vienlaicīgi laukumā atrodoties. Nu Grūti tā iedomāties, cik daudz citur tā tiek spēlēts pārsvarā, jau mūsdienās izvirz vienu tādu lielo garo uzbrucēju un tad pa malām kaut ko saliek. Pa Guldrics jau vairāk vispār zem uzbrucēju. Nu, viņš bišķi zem bija, jā, bet nu, tomēr tie ir nu, divi tādi vienādi tipi spēlētāji. Guldrics, starp citu, tieši, nu, es teikšu godīgi, es arī Latvijas izlases sastāvā pārsvarā. Es redzēju, ka viņš spēlē, nu šis bija gluži vai ne labākais kustības tādas, nu sava tāda pienesuma ziņā komandai. Nu tas, cik viņš bija aktīvs, cik viņš labi tās bumbas īstenībā savāc un kādu to darbu apjomu viņš paveica, nu fantastika un īstenībā arī par tiem pašiem aizsargiem man baigi lielas bažas bija par Balodi. Nu es atceros, ka tās Baltijas kausā viņš tā ļoti nepārliecinoši izskatījās, bet te, nu šis Oša un Baloža duets aizsardzības centrā. Man šķiet, ka bija nu, drošāk varēja justies izlases nekā, kad bija pēdējos gados Dubruņš ar Namordijas. Tieši varbūt pēdējā sasaukumā. Nu, es atceros... Par šo nu, var pastrīdēties vēl. Tomēr arī abās šajās spēlēs ielaisti vārti diezgan daudz. Nu, ir kļūdas, bet tas pats Bet, nu, skaidrs, uz vienu spēlētāju to nevar novērst. Nu, novelt tas mm-hmm. ir komandas tā kā kopumā viss. Ne tas sasniegums, nu, bet... To, nu labi, bet piemēram, nu ko varētu vēl pamainīt? Piemēram, Kroli izlaist startā kādā no spēlēm. Jo viņš, man liekas, lai arī nav varbūt spēļu tonusā, bet man liekas, ka viņš diezgan labā formā ir. Nu arī tāds... Tad, kad viņš izgāja pret Turkiem, viņš jau, arī savu, viņš jau nometa gaisa divcīņā bumbu tieši Toberam, pēc kā panāca 2-2. Un arī kustības ziņā viņš izskatījās ļoti labs un Arī. Nē, nu redz, te mēs atkal varam runāt par to, ka, teiksim, piemēram, rezervē bija Jānis Ikaunieks, spēlētājs, kurš nav ilgu laiku spēlējis. Kāda bija doma viņu ņemt, tā kā īsti, nu, grūti pateikt. Varbūt vajadzēja tomēr ņemt kādu spēlētāju, kurš būtu gatavs spēlēt un iesaistīties. Nu, tāpat bija tas pats, kas tur varētu vēl iznākt. Nu, Dāvis Ikaunieks arī, nu, šis ir... Tas arī, par ko, kas man ir tāda, nu, negluži sāpe, bet es to nevaru saprast, un īstenībā ar daudz futbola cilvēkiem tu visu laiku apjautojies, kāpēc Dainis tik vēl veids mājiņas. Jā, tas arī īstenībā interesants jautājums. Pret Armēniju bija pirmā reize, viņš izlaid 64. Uzreiz Krolis, Daščevič un Toņšovs iznāca arī debitēji. Lūk, un iepriekš sacros Krolis, būdams tur labā formā, Valmierā situāt iekšā, nu, neiet tā spēle, vai, nu, varbūt negluži neiet, bet nu, tev ir piecas maiņas, tur, man liekas, tik labi ir vismaz, pat nevis, nezinu, nenoveļot to, kā slikt spēlē, bet vienkārši pamainīt, nu, tā kā uz tā nu, jā, laukuma jā, kaut ko piekrītu, kaut kādu gājienu izdarīt. Tās maiņas prasītos ātrāk. Un Dainis pie tam, man šķiet, ka viņš maiņas ļoti labi veids. Nu, teiksim, laika ziņā, jā, ir šitās kaut kādas, ko mēs izsakam pretenzijas, jā, bet pasties iznāca pret Turciju Krolis, pēc tam arī uzbrukumā uzreiz palika citādāka spēle, un beigās arī viņi iesita vārdus, nu, arī pret to pašu Armēniju bija maiņas, un arī, man liekas, tā spēle pamainījās uz labo pusi. Tur gan, nu jā, kur iznāca Krolis, Toņišovs un Daščevič, un pēc 3 minūtēm bija vārdi, un... Jā, kāpēc pret Turkiem tās maiņas neizdarīja ātrāk, nu es nezinu, arī Regža, kas debitēja īsti sev parādīt, man liekas, arī īsti nepaspēja. Tad mēs varam runāt par to, vai vajadzēja ātrāk, jā. Here we go. Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus.
Es teiksim, jā, es domāju, ka noteikti, ka maiņas cevišķi ir šajā izspēles kārtībā ir 5 maiņas, nu tās ir jāizmanto. Nu, jā, tā... Cevišķi, kad ir spēles, vēl pie tam viņas ir, nu, ir īsa atstarpa starp abām spēlēm, nu tev ir jādod izspēlēties spēlētājiem pirmkārt, lai tāpēc, kad tie paši kaut vai pamatsastāv spēlētāji pataupīt spēkus nākamajai spēlēji, bet nu, tur jā. Tur tieši jāspēlē. Šajā sasaukumā man šķiet, ka Krolim varēja iedot vairāk, it īpaši pirmajā spēlē. Bet atkal, kopumā, ja mēs pastāmies tieši uz šo sasaukumu, tad īstenībā nu, nebija Jānis Ikaunieks. Nu, teiksim, viņš nebija optimālā formā, lai spēlētu. Ja? Varslavāns arī jau bija iespēlēts izlasē, un viņš arī, es domāju, nu, nebūtu viņš traumēts, es domāju, ka Daščevičam arī tā debija varbūt izpaliktu tieši šajā sasaukumā. Jā, bet atkal no otras puses, nu, Dāvi Ikaunieku, lai es zinu, cik Dāvis Ikaunieks ir iesits Čehijā šogad. Nule. Visos turnīros nule viņam ir. Un nav jau īsti, nu, tā kā Zeļenkovs arī tik pirmais sasaukums viņam. Nu, īsti pat tieši šajā sasaukumā man šķiet pietrūka. Jānis Ikaunieks burtiski vēl viens, varbūt divi spēlētāji, kam tā pieredzīta ir. Bet vai Dainis tāpat tās maiņas veiktu ātrāk, nu arī jau diez vai, bet kopumā nu, nav ko pārmest Latvijas izlasēji. Nu, ja mēs pastāmies ciklu sākumu, labi, trīs zaudējumi. Es teiktu, ka ir ko pārmest. Nule punkti šajās divās spēlēs, kopumā trijās arī nule. Tā kā nu, vajag vākt punktus. Labi, atkal tad, lai es bet, tur turpinātos. Bet, ja es zinu, kā es teicu, kad es kaut ko pozitīvu mēģināšu atrast, tad nu, pirmajā spēlē, protams, tas pozitīvais ir fanu atbalsts. Tiešām visiem faniem, kas bija stadionā, liels paldies, bija lielisks atbalsts. Un nu, otrajā spēlē, manuprāt, tas pozitīvais tas, ka tā spēle sākās 7:00 vakarā, un tad pēc tam varēja pēc spēles beigām darīt kaut ko citu, lai aizmirst vienkārši to spēli. Nu jā, bet labi, noņemam pats vienkārši ārpus vispār laukuma tēmu stadions, skonto stadions. Es kaut kad es vienkārši tieši... Tev sanāca īstenībā tur daudz izskredīties apkārt. Tā kā, jā, jā, mums tur arī mēs atrakcijas taisījām un diezko daudz tur bijām. Un es īstenībā vienkārši sāku domāt, kā ir tādam nezinu, cilvēkam, nu, nezinu, ierindas futbola fanam, kurš, piemēram, tur ceļo ar izlasi vai vienkārši nu, patīk futbolas apmeklē. Un kāds viņam varētu būt šoks, ka Latvijā, kas tā kā, nu, normāli attīstīta valsts, nu, uz Eiropas fonu, tā kā, un ka tāds stadions. Nu, jo viņš ir tiešām visu cieņas konto stadionam ar to šarmu, ar to auru, bet, nu, tur ir pāris tie kaut kādi, nezinu, nu, kad tu skaties, tev vienkārši tāds ārprāts, kā tā var, kā tas varbūt mūsu Latvijas labākais stadions. Jā, nu, tevi var aktualizēt kārtējo reizi jautājumu par to, kad stadions nu, mēs, ir nepieciešams. Mēs turam īkšus vadīm, ka tev tur viss iet uz priekšu tai stadiona kaut kādā cerams, ka nevienā, bet vēl vairāk mēs sapņosim tālāk. Jā, jā, bet nu, tas kaut kā viss vienkārši loģiski, saprot, nu, tomēr tā līmeņa atšķirība ir tik liela, ka nu, grūti konkurēt, es domāju, Latvijas izlasē. Un daudz interesantāk tādā ziņā, ot, kur būs jāprasa jau tā, ka rezultāts, ot, nu, tiešām, nu, tas tā ir nācielīga nākošā. Labi, tas, protams, vēl ir, tur vēl līdz tam jānodzīvo, un viss, kas var pasaulē izmainīties, bet, nu, pret tāda augsta līmeņa komandā, nu, man liekas, tā taktika ar to otro numuru, ar to lielo darbu apjomu, nu, viņa ir laikam arī vienīgā, pēc kuras plus mīnus Latvijas izlase var cerēt uz rezultātu, un te jau visas tās nianses. Un, nu jā, man tā pēcgarša, protams, nav varbūt tā pati patīkamākā, bet no otras puses ir gods, un par to izlase ir lepnums, un ir patīkama, kad tajās retajās spēlēs arī, kad ir mājas spēles, tad ir līdzjutēji, ir atbalsts, un ir nu, ir tas nervs un tā labā sajūta. Jā, nu skaidrs, protams, tur tas līdzjutēji atbalsts daudz iespaido arī, nu, kā redzējām par Turcijas spēli, tad pietiekam atklāti spēlējām. Salīdzinoši, nu, jā. Jā, netik domāts tur par iesēšanos aizsardzībā un kaut kādu tur 0-0 noturēšanu vai tam līdzīgi, bet tika spēlēts futbols, tā kā, nu, par to noteikti. Un arī turki spēlē futbolu. Un piedod man, bet kāda viņiem ir meistarība rekords Çanakkale tikko no Čempionu līgas fināla piebrauc, nu, tur Unders, Oskans, tur arī no top komandām spēlētāji Turcijā, pārējie arī tur no turku spēcīgākajiem klubiem visiem. Nu, tā kā... Turku treneris iespējams bija laimīgākais cilvēks pasaulē pēc spēles beigām. Es varu iedomāties tā emocija gāma, cik mums viņa bija tā kā
beigās uz leju. Jā, tas beigas bija kaut kas tāds. Es varu iedomāties, kā viņi apēsa Turcijai. Viņi nu, no Latvijas neatvestu uzvaru. Bet, nu jā, man vēl tas, man vēl tomēr balodas noš, nezinu, man likās tāda agresivitāte arī tam pašam ošam. Nu, oši tiešām tas darba apjoms, cik viņš, nezinu, man liekas, viņš kāds 30 iemtienas pavām spēlēm izdarīja. Nu, sānu tieši. Jā, tas man gan gribētos paus. Viņu redzēt soda laukumā, kad iemtienas veids, bet nu labi. Un tur mums nav tāds, nu viens ir jā, Uldrics, bet vispār Uldrics, es domāju, šo sasaukumu jau varētu kaut kur diezgan uzsist labi. Nu, labi cenu viņš diez vai sev baigi uzstīs, bet kaut kur kādam varbūt plusiņi būs blociņos pie parakstīšanas jautājumiem. Un atkal, nu jā, arī Krolls īstenībā baigi neko neparādīja. Nu, nebija viņam laika, teiksim, tā parādīt, un tā viņa nākotne šobrīd arī diezgan neskaidra, vai B sērija, vai kaut kāda īra, vai kas, nu, diezgan stulbi īstenībā viņam sanāca. Nu, tagad mēs to varam teikt jau tā. Nu, tas jau tomēr jau labu laiku uz to gājas, negribētu teikt, tas kaut kāds pārsteigums vai kas, tā kā... Nu jā, vienkārši bažas arī... Lieliski iespēja izstāties B sērijā. Nu, bažas vienkārši par to, ka, ja tas menedžments beigās... Nu, menedžments jau beigās salaida visu grīstē ar to, ar tām treneru maiņām un nu, tādā izskatījās panikā viss. Un tagad arī tādā menedžmentā būtu, nu, rekur mums labi, laikam nebija tik traki. Nu, mums spēlētājiem bet... ir talants trāpīt komandās dažādos... Uldrics Sijona, brīžos. Jā. Uldrics Sijona arī, kur tu traks īpašnieks, cik viņš bija tur atlaidis, tur viņam 10 treneri vai tam cik tur samainījās. Jā. Tā kā, nu, tās emocijas, vat viņas ir tādas pēc tā visa. Nu, it kā ir okei, okay, varēja labāk, bet nu, neko. Nu, iedomājies, ja būtu, teiksim, abā šajā spēlēs punkts izvilkts, mēs varētu... Mēs brauksim uz Eiro, ja tā mums ir iespējas. Nē, nu tagad jau arī tur gan jau ir iespējas. Tiem tur jāzaudē, nezinu, turkiem jāzaudē Velsai ar tādu rezultātu. Armēņiem nav jāatbrauc uz to spēli, bet nu, jā, zini kā, man pat bija iezagusies īstenībā doma galvā, ka rekur hoķim tāds tā kā, nu, reāli vēsturisks panākums, basīts brauc uz pasaules kausu. Tieši divi, nu, ja būtu uz Eiropas čempionātu, piemēram, es fantazēju futbolā tikuši tieši pēc 20 gadiem, tā kā būtu tikuši vēlreiz Eiropas čempionātu. Nu, man kaut kāda tāda doma bija ildojas galvā. Es domāju, ka ne tev vienīgajam bet, pēc šiem sasniegumiem, jā. Bet jā. Bet nu, visdrīzāk jau, ka būs bišķi jāpagaidu. Jā, tas bija laikam līdz 17. jūnijam, pēc tam jau tagad jā. Bet labi. Varbūt būs... nākamā pasaules kausa. 48 komandas. 48 komandas, viss notiek. Nu labi, Eiropas kluba futbola, un tu pievēršamies. Un mūsu jā, nu vēl par izlasi es gribēju pateikt, ka nu, ar nepacietību gaidīsim tagad septembri. Tur arī būs... Nē. Lai vēl vasarī. Nu tas tik tā fiks atgādinot, ka septembrī tur arī būs divas spēles, tad viesos pret Horvātiem un mājās pret Velsu. Tā kā ļoti arī grūtas, bet interesantas spēles. Ar nepacietību gaidīsim. Nu, žēl, ka nav, jā, žēl, ka nav otrādi, ka mājās nav ar Horvātiem, bet nu, būs augstākos laikapstākļos, vai ne? Cik es saprotu, tad novembra pārtraukumā. Jā, nu arī, jā. Zin kā, šeit jāskatās, kad mums jau būs jau komandas nospēlējuši Eirokausu dažādas kārtas un tur lielāka pieredze jau, mūsu muskuļi uzaudzēti. uzaudzēti. Nu labi, tad jā, mēs tieši ierakstam brīdī, kad notiek izloze. Trijām mūsu komandām RFS Rīgai un Valmierai, tā kā šodien, jā, tur apkopojums ir, protams, arī visām komandām, tagad jau līdz 5 ir sakrājies tas saraksts, pret ko varētu spēlēt, bet mēs izvēlējāmies tagad vairāk pafilozofēt, nedaudz apmainīties ar domām, nu, kādā gatavībā pieiet komandas visas Eirokausiem un ko varbūt, nu, kaut kādas prognozes, ko varbūt varētu pamainīt un, nu, sāksim ar pagājušā gada čempioniem Valmiera. Nu, kaut kā, es nezinu, lai arī tur nezinu, vai būs Karabaga, vai Olimpija, vai kāds, nezinu, Flora, vai kas. Nu, man nav kaut kā ticība tomēr, ka šī komanda lauzīs lāstu un tiks pārpirmajā būs kārtā. Grūti pirmajā kārtā, jo potenciāli, atskaitot Floru, visas pārējās komandas pēc tā paša transfer marketa novērtējuma ir ar lielākiem tā kā, novērtējumiem.
Nu, jā, skaidrs, tas, ka tas... spēlē nevis tie miljoni, kas ir uzrakstīti, bet spēlētāji un redzēs, kā tur ies, bet, nu, teiksim, tām komandām tur, jā, tāds Karabahs, tur vairāk spēlētāji ar virs miljonu novērtējumu, tā kā... Nu, arī tā pati Valmiera, jā, mēs varam pa cipariem runāt, bet arī tas sniegums, kas viņiem ir te. Nu, viņam tagad arī interesanti būs priekšā arī tās virslīgas spēles, kur nu, tagad šajā Jāņu tā kā nedēļas nogalē būs pret RFS jāspēlē, pēc tam pret Liepāju. Tā kā, un pie tam viņiem ļoti smagi, nu, viņiem ļoti smagi parasti pēc izlases iet, kaut gan tagad netika izsaukti, tas pats Birka netika izsaukts, Toņu Šaus debitēja. Bet, nu jā, cik es atceros, viņiem pēc izlašu pārtraukuma, pa cik tā spēļu praksa tiem izlašaniekiem nebija tik liela izlasē, tā kā kritumiņš bija arī komandai. Kaut gan redzot, kādā stāvoklī tagad ir Valmiera, nu, tas kritumiņš, nu, tur jau tā komandai neiet, varbūt tā kā gribētos, bet, nu, Valmieriešiem it kā mena atgriezīsies. Nu, viņiem beidzās īres menam un Jakubam un it kā tagad pieder komandā, atgriežās Valmierā, bet kas ar viņiem būs, nu, cik saprotu, tad mena tā kā centīsies paturēt ar Jakubu. Nav sapratne, bet vai šie divi spēlētāji, ja pat viņi būs tagad kaut ko kardināli izmantot. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var. Tikai ticu. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Un Valmiera arī nav tā komanda, kas ies agresīvi tagad tirgu un ņems visu, kas kustās un nezinu, tur spodrinās visu, ko vien var spodrināt. Tā kā nu, tirgus ir atvērts, tā kā viss iespējas. Nu, tirgus ir atvērts, bet Valmiera... Nu, tas nebūs kā Riga, ka vienkārši tu nevar izsakot, ka viņi to parakstīšu, tad tu domā, ok, labi, kā viņi tur sasēdīsies par vienā ģērbtuvē. Tā kā, nu, audz ģērbtuvē. Mana prognoze Valmierai, ka viņi tomēr izlidos. Nu, viņiem jau sanāk kā... Nu, neturpinās, jā. Viņiem jau sanāk kā, jo viņi pirmo kārtu zaudē, viņi, man liekas, ka otro uz konferenču līgu pāriet, jā, bet, nu, lāsts, es domāju, ka netiks lausts, bet būšu priecīgs kļūdīties. Atkal... Nu, katrā ziņā, zin kā īstenībā, es teiktu, ka labi, tur potenciāli tās komandas ir spēcīgākas, bet neviena no viņām nav tur baigais grāns, no kā būtu jābaidās un jādomā, ka nu, te mums tiešām nav varianti. Es domāju, ka viss šīs komandas ir iespējams uzvarēt. Arī Valmierai. Kā būs, to mēs redzēsim, mm-hmm. protams, bet nu, es gluži nenorakstītu. Nu, ja man būtu jālieku, piemēram, no četrām komandām, kurai būs vislabākā sezona, tieši Eirokausos, es uzliktu laikam savu likmītu uz RFS un piedāvāju tev tagad arī nu, kaut kā viņu saprunāt, parunāt ap un par viņiem atkal pat tas pats banālais arguments pieredze. Nu, Lai ir aizgājuši pagājušā gada tur līderi un sastāvs nedaudz ir pamainījies, bet ir pieredze. Arī es domāju, ka tam pašam treneru štābam jau tā pieredzīt ir arvien lielāka un lielāka. Un, nu, viņiem ņemot... RFS, jā, arī es pat teiktu, ka ļoti labs rādītājs būs tagad viņu sniegums pēc Jāņiem piekdienā 30. Rīgas derbijā. Jā, tā arī ļoti svarīga spēle, Skonto stadions. Tā, es domāju, arī parādīs, nu, vat, teiksim, apliecinās, vai viņi būs mans tāds favorīts, tāds, ka es jau ar to pārliecību varēšu teikt, vai tā piesardzīgi kaut ko. Bet RFS progresē sezonas gaitā. Es, labi, nedaudz atkāpšos no RFS šobrīd, bet atcerējos vēl vienu pozitīvo lietu izlases kontekstā, nu, daļai izlases, bet tas, kad tas jaunais segums Skonto stadionā, man likās ļoti forši, kad izskatījās bumbu ļoti ātri kustējās apkārt. Tas ir vispār dīvaini, jo ir arī atjaunota mediju telpa. Nu, viņi ir uztaisīti tā kā kaut kādā top līmeņa Tottenhamas stadionā. Tā kā vispār, un it kā tas stadions pieder kaut kādiem krieviem, nu, privātiem, kas nav saistīti ar futbolu. No viņiem Riga tā kā īrē, bet arī visu laiku ir tās runas, ka tūlīt var beigsies cīras līguma, bet viņi tā kā pagarina. Un arī, ne, protams, to visu patīkam redzēt, bet kad tik nav tā, ka to visu apspodrina, zin, tur apliek, tur ar tādām foršām gadām lietiņām, un tu beigās tas stadions čikunu vairs nav.
Bet kāds viņam tā kā iemesls būtu visu to tur, apliktumu? Tur, cik es saprotu, celt vienkārši kaut ko citu grib. Nē, nu, to vienmēr var darīt, protams, bet prieš kam tad investēt tur atjaunošanā? Nu, par to jau arī es runāju. Gan jau, ka viņam ir kaut kādas garantijas. Nu, to mēs nezinām, jā. To mēs nezinām. Savādāk jau grūti saprast, kāpēc tā darīt. Bet, nu jā, atgriežoties pie RFS, nu, viņiem visas tās komandas, kas potenciāli varbūt pretiniekos, manuprāt, ir diezgan uzvarāmas. Skaidrs, ka tur ir interesanti pretinieki, ar kuriem tur ir kaut kāda, teiksim, arī neliela vēsturīte. Piemēram, Maķedonijas klubā spēlē spēlētājs, kurš iepriekš ir RFS spēlējis īsu laiku, gan knapi var atcerēties, bet Jovans Popzlatanovs. Bija, viņš tur, nu, es tagad precīzi nenosaukšu, bet kaut kādas, nu, tur, nu, minūtes viņš kaut kādas nospēlēja, mm-hmm. neko gan daudz. Protams, Paņevēžis, tur, nu, tas šobrīd virslīgs farmklubs. jā, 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 tur pilns ar, tagad arī Kaspars Dubra Lietuvā turpinās karjeru. Nu jā, bet RFS kaut kā man šķiet, ka varētu būt tā nopietna. Atkal Rīga, Nianga trauma, es domāju, arī kaut kā man kaut kā sašūpina nedaudz tās pārdomas par Rīgu. Nu, es nedomāju, ka tur viena Nianga trauma tagad kaut ko baigi ietekmēs. Viņiem pietiekam liela kvalitāte otrs... rezervēs ir. Pasies arī tas jaunais spēlētājs. Nu, protams, mēs nezinām, kā viņš izskatīsies, bet nu, tomēr... Diezgan iespaidīgs ir. Bet atkal tas, ka viņš Slovākijā baigi neko neparādīja. Un es tagad tā atceros, ka Rīga FC pagājuši, kad Slovāku to komandu uzvarēja diezgan pārliecinoši. Nu, neraisa man kaut kādu lielu pārliecību, ka tagad viņš atnāks un tur būs kaut kas vienkārši. Tur, wow, mēs tur nezinu, skatīsimies, Džogu Bonitu spēlē. Nu, bet, kas zina, varbūt viņam atbrauc šeien Rīga... tā kā ielpo svaigo Latvijas gaisu un uzreiz atvarās. Svaigāks nekā Barcelona, domāju. Bet no otras puses atkal Stipič, nu viņš tomēr Latvijas kausā apliecināja to, ka viņš ir tāds, ka viņš māk kausā, viņš māk to spēli vienu uzvarēt, pie tam arī ne ar favorītu nefavorītu statusā pret to pašu Valmieru un RFS pagājušajā gadā. Tā kā es domāju, kaut kur arī tas treneru faktors varētu nospēlēt un nu Stipičam arī, es domāju, ka motivācija būs liela tagad parādīt. Nu viņam jau arī varianti nav īsti kaut kas taisies nepareiz, viņam jau arī nav tā. Nu jā, tur... es domāju, ka ja viņi, piemēram, šai pirmajai kārtai netiks cauri, tad tur tad uzreiz Koņevs būs... jau... jā, Koņevs jau iesaldīsies. Nu jā, bet kaut kā tiem Rīgas klubiem šobrīd tā Eirokausa sezona manā skatījumā, pieminot visas tās lietas, ko mēs tikko izrunājām, izskatās daudz... daudz kaut kāda... nu tā iespēja ir daudz lielāka kaut kur aizcīnīties. Un atkal Auda... No otrās kārtas sāks šo Eirokausa izcīņu, bet nu, Auda arī nevar saprast pagaidām vispār neko. Zini, ko es tieši domāju? Nu, kaut kādas pastiprinājumas viņam vajag tīpaši uzbrukumā. Nu, tur kaut kas, kādam ir jābūt, kas vārds. Kaut kāda dzīvība ir parādījusies. Zini, ka tur, viņa pēdējās spēlēs tur vispār Stepanovu izmanto kā uzbrucēju. Nu, viņš tur ļoti labi ir izskatījis. Viņš ir interesants spēlētājs, bet un, man liekas, ka tā nav īsti viņa pozīcija. Nu jā, piekritīšu tev, bet man bija tāds patīkams pārsteigums redzēt. Nu, viņš arī viņš daudz uzgāja augšā. Labs dribbles. Jā, nu Minčevs, es nezinu, no Minčeva ir... Jātiek prom. Kaut kā, no Golčevs. No Golčevs, jā. Tāpat kā Gudgolskis, tad viņš ir no Golčevs. Bet tagad viens brīvais aģents, kas tikko Latvijā spēlēja, kā tev liekas pastiprināt Audu, ir spēlējis Latvijas izlasē, ir spēlējis čempionšipā. Nāk no Jēkabpils? Laikam. Denis Srakels. Brīvais aģents tikko kļūst. Jā. Un Denis Srakels, es tieši tā kaut kad padomāju, nu, RFS skaidrs, tikko viņu atdeva, diez vai ieinteresēta Rīga FC. Arī jau vektors cits, Valmiera nē, Auda, kāpēc gan nē. Nu, es neticu, ka viņam pēc... Tās varētu būt variants, jā. Pēc supernovas ir baigie zvani no Eiropas, brauc pie mums. Arī vecums vairs nav varbūt tas pievilcīgākais priekš ārzemju, priekš leģionāra. Tāpēc, kāpēc gan Audā neuzspīdēt? Šīs varētu būt, jā, interesants variants. Un... Plus vēl, nu, kaut kas viņiem jādomā, jāmeklē no ārzemēm, nu, citādi, uzbrukumā vajag, jo, nu, citādi tas, kas viņiem tagad ir, nu, tur, es domāju, ka ir to kaut kas fiasko. Vai tik nebūs tā, ka no Rīga FC tur kāds pāries tie, kas viņam... Gondā? Tur...
Gondā, viņš jau it kā tagad, jā, tā kāds treniņus aizvadīja ar pirmo komandu. Viņš kaut ko bija spēlējis, jā. Spēl. Bet, nē, nu, runājam vairāk par uzbrucējiem. Nu, tur tas pats Lukas Rangels vai Reginaldo, tur viņi it kā nāk uz maiņu ik pa laikam. Nu, viņam, man liekas, ir tomēr tajā apritē. Nu, apritē tā, ir, bet... no viņam tur ir super tālu. Ja nu, pēkšņi viņu uz Eirokausiem paņem vēl kaut ko, tad kāds no viņiem varbūt tā pārēt. Pie tāda, pie tā, jā. Nu, kopumā kaut kā tā. Jā, tu gribēji vēl par šo to parunāt. Piemēram? Kaut ko par dažādām egzotiskākām. Ā, nu jā, vienkārši šobrīd arī Messi pāriet uz Miami. Es uzskatu, ka tas ir labākais viņam karjeras turpinājums. Tas variants, jo nopelnījis viņš ir. Un, nu, bet iedomājies, vispār es nesen redzēju Instagram postu. Iedomājies, ja Messi būtu uzvarējis 2014. Gadā pasaules kausu. Viņš jau būtu visu uzvarējis. Un tad viņam būtu sanāk 30 gadi, laikam. Nē. Nu, viņš būtu jau, teiksim, savā tādā karjeras sākotnējā posmā. Nē, 30 viņam toču nebūtu, bet no, viņš jau būtu... nu, viņš būtu kopā Amerika uzvarējis pēc tam, un visu viņš būtu tā kā pilnībā visu uzvarējis savā karjerā. Un vienkārši pasties, un es domāju, ka arī tā iemesla dēļ viņam varbūt karjera nedaudz ilgāka bija tādā super top kosmiskā... citplanētiešu līmenī. Nu, ir jau visādi tur tie rekordi vēl, par kuriem viņi tur ar Cristiano cīnās. Tā kā nu, tas, es domāju, ka viņš motivācija pietiekam ar atrast. Nu, jā, ka viņš jau būtu sanāk uzvarējis tos 9 gadus atpakaļ. Un kas tad būtu? Nu, tad es domāju, jau arī viņam vairs tā motivācija varbūt sevi turēt tādā līmenī, tādā formā nebūtu tik varbūt liela. Iedomājies, tev jau ir Champions League, tev ir pasaules kals, nu varbūt Copa America. Bet labi, cik viņš tur rīkoja katru gadu, gan drīz vai divas reizes, tad arī to viņš uzvarēja. Bet, jā, nu kopumā arī tagad Saudi Arābija, Benzema brauc uz turieni, Ronaldo. Nu, kā tev šķiet vienkārši? Kaut kāda puse no Chelsea komandas arī brauc taisās. Nē, tas, ka Kanté brauc, tas ir vispār... kāda pievilcība Kanté? Nē, bet nu, mēs īstenībā varam parunāt par šo, kā, vai tas liekas normāli, kad Chelsea ir tur, nu, viņiem ir jātiek prom no vairākiem spēlētājiem un pēkšņi uzrodās tāds mistiskais arābu variants, kur gatavi tā kā pusi komandas vienkārši paņemt. Nu, viņiem tas ir tā kā loterijā uzvarēt, man liekas. Jā, bet vai tur, nu, kas tur ar tiem zemūdens akmeņiem, vai tur ir domā, kaut... tur kaut kāda sadarbība ir klusā? Nu, tur neizskatās nu, tik baigi tīri. Tas izskatās, jā. Nu, no otras puses, vairāk, es tev tā uzdošu jautājumu, ja mēs tā skatāmies uz Eiropu, un tagad, nu, ir tā diezgan arābi, diezgan agresīvi sākuši to futbolu pie sevis uzlabot, nu, tāpēc, ka viņiem nauda, es domāju, nu, ja nav gluži bezlimitāte. Pumpējās. Tad pumpējās, jā, un arī ASV, jau MLS to līgu cenšās attīstīt pamazām, kur tev šķiet varbūt, kas varētu būt tas, vai varētu kādu no šīm valstīm varbūt būt tāds otrais spēks, piemēram, Eiropas top 5 līgām? Nu, par Arābi tur tiem dažādiem veikumiem, man liekas, ka tur ir vienkārši tāds laika jautājums, un tas būs tāds Ķīnas variants, kur uzplaiksnījums pazudīs, nu, tur, kamēr pazudīs intereses, tur... īpašniekiem, vai arī sāks gribēt vairāk uzmanību tur pievērst kaut kādiem tur saviem tiem falkoniem tur audzināšanām un tā. Bet MLS, nu viņi jau ilgstoši tomēr jau tur piesaista viņiem tas modelis. Spēlētājs, kuri, nu, tā kā jau lielāko daļu ir sasnieguši karjerā Eiropā un tad grib pārvākties uz Ameriku, tā kā, nu. Nu viņiem ir tas modelis, cik vismaz es atceros interesējos, ka tas modelis ir, ka katrā komandā ir kāda viena, divas zvaigznes, kuriem ir atvēlēts tas lielais līgums. Nu, piemēram, Insigne arī tagad Napoli leģenda. Viņam arī 10 vai... Nu, viņam jau kā jau amerikāņiem tur ir līgums, diezgan specifiski noteikumi priekš spēlētāju reģistrēšanas un transferiem, maiņām un tam līdzīgi. Tā kā... Un tur ir tas, tur līdzīgi, ka NHL arī ir tie treidi. Un jā, nu, tur tas modelis ir ļoti līdzīgs NHL un NBA. Un redzam, nu, kādā līmenī šobrīd, ko lai tur neteikt par Gary Bettmanu, bet kāda peļņas organizācija ir NHL un kādu naudu vispār, kādu piķi viņu uz tā taisa. Es ticu, ka MLS varētu, nu, negluži, protams, tur iet tādā lielā konkurence ar kaut kādu Champions League vai kas, nezinu, būs pēc pāris gadiem, bet viņiem tas progress būs. Un tas menedžments tur arī
Messi piesaistīšana, es domāju, tagad milzīgu impulsu dos. Jā, ja domājies tas. Tagad vēl turpat piebrauc, jā, bet nu kopumā tur tā daudz pakāpeniskāk izskatās. Un es redzu nu tāpēc, tā. Ka viņi jau to nedara jau no tagad, no pēdējā jau laikā. Jau sākot ar Beckham, tas jau, jau vairāk kā 10 gadus sanāk pagājuši. Tur jau, kā jau teicu, viņi jau labu laiku jau darbojās ar līdzīgu stratēģiju, tā kā... Tur ir tikai jāskatās, kā viņiem sanāk. Pirmkārt jau arī jaunas komandas pielikt savam čempionātam klāt, jo nu, interesi jau ir. Ir cevišķi no, teiksim, naturalizētajiem dažādiem nu jau amerikāņiem, kas tur ir, teiksim, no tās pašas Meksikas un citām valstīm. Tā kā tur... Plus vēl, kur būs nākošais pasaules kaut. Jā, arī tas, jā. Tā kā, nu, tur tas potenciāls ir lielāks, bet nu, kopumā... Nu jā, tas, ko cilvēki var futbolā tā kā savā pensijā nopelnīt būtībā, nu tas ir tā, tas pats Benzemā tagad aizbrauc, nu traki diezgan. Jā, diezgan traki, pavisam noteikti. Bet tad mēs laikam, jā, tā jau varbūt nopaļojot to mūsu sarunu, mēs laikam sliecamies vairāk uz to, ka ASV būtu varbūt tā, tajā reģionā tas futbols šobrīd varētu iet straujāk uz augstāk, jo Arābi, nu, Nu jā, nu kaut kā agresīvi. Apsies arī viņi... izlases, tā kā ASV izlases, domāju, noteikti liela ieguvēja. Un tāpat Saudi-Arābija izgāzās. Fui, nevis Saudi-Arābija visu laiku gandrīz spēlē. Saudi-Arābija tieši normāli uzvarēja Argentīnu, bet Katar, mājinieki, tā kā arī Havī bija paņēmuši tur. Nu to viņi tā gatavojās, tur es nezinu, tur dziesmas vārti. Viņi ļoti bija tā negatavojās, kā viņi gatavojās. Un nu, tas bija... Nu, izgāšanās, atceros, pret Ekvadoru viņam bija pirmā spēle, jā, nu tur vispār izskatījās, ka dažādu līmeņu vispār komandas spēlē. Tie cenšās skrien, viņi ir atlētiski, viņi ir, bet nu tur baigi lēc acīs tās līmeņa atšķirība. Tā kā, nu tādas kaut kādas mums tās pārdomas, vasara arī ir ieskrējusies, protams, tā pēcgaršiņa izlase ir, bet atkal, nu, varbūt tieši Eirokausos mūsu komandas tad priecēs arī. Jā, nu, ļoti labi, ka tieši uzreiz Eirokausa sākās un var uzreiz ķerties klāt nākamajām lietām, kam sakot līdzi. Es domāju, arī nākamajā reizē, kad rakstīsim ierakstu, parunāsim tieši par komandu sniegumiem Eirokausos, vairāk pa virslīgu gan jau, ko mēs šoreiz atstājām novārtā. Varbūt pa transferiem kaut ko. Jā, tas, nu un transferi jau būs vairāk, teiksim, tagad arī, nu, tur pāršā jau visādas baumas šobrīd ir, bet nu jau ir jau šis tas arī, kas noticis. Runas vairāk kā... nekā, jā, kaut kas noticis apstiprināts. Tā kā, jā, novēlēt, tad tiekamies jau pēc svētkiem, priecīgus līgo, nu, svinat uzmanīgi, piesardzīgi, un tad jau tiekamies. Visu labu. Paldies, labu. Savarbībā ar William Hill.